Ej, man pizzu vajag! Aļo! Pizzvedēji! Aļo, kas tu vīra? Aļo, labi, labi. Vlog! Vlog! Ko ēdien vlogs? Tu ārā grib? Ev! Viņš spoku pamanīja, man liekas. Tu ārā? Jā, ārā? Tātad, ēdienu vlogs, bet mēs neesam Numurs 115! Ne, nav nejausmas, kas pa numuriem, bet nu, pieņemsim, ka 115. Tātad, mēs esam Ventspilī, kā jūs esat redzējuši mūsu iepriekšējos pāris videoklipos. Mēs esam šeit, lai atbrauktu un spaudītu vasaru. Es līdz parādīšu, regu, mēs Ventspilī esam. Jā, redziet, šis ir the beautiful view. Tātad, bet nu, protams, mums arī gribas paēst Ventspilī, un skatāmies, kā mēs negribam ēst tāpat kā Rīgā, jā, tur makarons un tamlīdzīgas lietas, jā. Tātad, un pasūtījām picu, tātad. Pasūtījām picu no iespējams... A, ne, tā nav vienīgā pizzērija. Nav, bet tā ir populārākā pizzērija Ventspilī. Pizza Diāna. Rekur. Jā, karoče, pizza Diāna. Tātad, priklausās pasūtīt, teica, stundas laikā atnāks. Ok, es sāku sūkt istabas. Viņa atnāk pēc, viņa atsūk pēc 40 minūtēm. Ok, tad atkal. Ok, viss ok. Atnāk, bin čuvaks atved, bin pat nepasaka labu dienu, paņem iemet naudu rokas aizpīšu prom. Mēs atnācam šī ēdienu vlogs! Jā! Mēs atnācam ietestēt šo ēdienu, kas šitai ir iekšā. Jā! Un šī ir pizza ar kūpinātu gaļu. Pizza ar kūpinātu gaļu. Ā, tu nepateici, ka mums jau bija ēdienu vlogs ar... Šito pizzēriju. Tas nebija ēdienu vlogs, a, tas nebija? Bija random vlogs. A, ē, nu tad neko. Šis nav bijis vēl. Šis ir ēdienu vlogs. Jā, ēdienu vlogs. Lūk, pizza ar kūpinātu gaļu. Kā jūs redzēt, te ir kūpinātā gaļa, tad tie gabaliņi, jā, un te ir gurtīši. Škiņģīts. Jā, sieriņš, te var redzēt, tomātu mērcīt, ir ļoti daudz sieras te ir, jā. Un, nu smaržo ok. Smaržo reāli ok. Smažo labi. Ok, nu davai. Pagad, šitas ir jāpaskatās, kā viņš tev plīsīs. Nu davai, ņem. Kur mēs plēsīsim? Mēs plēsīsim, re, kur. Vai viņš kvalitatīvi plīsīs? O, mēs šito plīsīsim. Diezgan, nu, neko. Tas nebija gaidāms, jo parasti ņem ir tā kā... Ok, ok. Tā, nu ko? Nu ko? Neko. Šito es bāzīšu stulīt savu mutē. Nu bāz. Okay, a kraukšķīs? Nu cik maksāja šitas vispār? Šis maksāja. Gad piecīt, jā? 4,80 kaut kā tā. Nu piecīts, karoči. A cik šis varētu būt? 30 cm? Šis ir 28, tātad principā 30. A, nu 30. Jā, okay. Bet nu... Es pateikšu godīgi. It kā jau labi ir. Labi vai slikti, es nezinu tas, ka mēs tā kā neesam ēduši pirms šī videoklipa. Varbūt pat slikti, jo mēs tā kā nevaram pateikt, kā tiešām ir. Bet es pateikšu tā. Es ar prieku apēstu šito. Bet kā garde ēdis. Teikšu tā, garšo pēc šķiņķa desmaiņas. Nu, mēs esam ēduši šitie ten pizza darbnīca. Mēs esam ēduši labākajās pizzērijās Latvijā. Čili pizza mēs ēdām. Jā, pizza Lulu. Lulu mēs ēdām. Jā. Tas ten kankans. Jā. Tā kā izvēle ir bijusi. Jā, es pateikšu godīgi. Nu, protams, vienmēr čili pizza būs in the last places, always. Šis ir 4. vietā no tām 5. Jā, es teikšu tā, es saku garšē pēc šķiņķmaizītes. Tātad šķiņķmaizīte, ok. Cik? Ok. To jūs sapratāt, jā. Cik? Mīkli taģis. Ok. Ir garšīgi, es labprāt, tu it vēl ēst, un es turpināšu šeit pēc videoklipa. Bet ja man ir jāliekās... Man vēders jau sāp vienkārši. Man atzīme šim produktam. Bez komatiem, bez komatiem. Es liekas. Nu, es iedošu 6, tikai tāpēc, ka es gribu ēst. Bet, ja godīgi, es pat gribētu likt 5 iekšā.
Ogre, nu tad tādu viduvēju. Pilnīgi viduvēju, pilnīgi prast, paliekan pits. Vienkārši, okay. Sajūtu, vot, es pateikšu, perfekti, pēdējais teikums, sajūtu, ka viņi ir paņemt veikalā un nopirkt izvilkt no saldētavas, ja mēs krāstīju un uzsildītu. Bet dārgi viņi bija tur saldētavā. O, oh, labdien! Nu ko, testētājs Vega centrs ir šeit. Ja. Kur gabali ņemsim? Ņemsim tādu ar gurķīšiem, kas ir. Ar gurķīšiem, jā. Tātad tu esi gurķis, jā. Nē, nu vajag ietestēt. Pagapapam. Tev bija taisnība par to mīklu. Jā. Es domāju, tu vienkārši pat raku uz... Bet es sapratu, ka tiešām. Sometimes it's realistic, life is real kas, life. Kas nav patīkam, reku, šitas mīklas procents ar pārējo, kas tur ir, redz? Wow! Tas ir neforši. 50 uz 50. Bet labi, varbūt garšos labāk. Neesmu mēdz Dianas pizzerijas picu, nu, kādu varbūt. Divus pat. Ā, varbūt ilgāk. Lab. Tagad tāpēc mēs uz Rīgu pārvācāmies, ja? Jā. Kruča. Pasak, sāk viņa. Bez ļaunumiem, bet es labāk Big Mac apēdīšu šajā momentā. Jā. Nekā šito. Big Mac nav nekāds kulinārijs. kaut kāds eksperiments pinnacle. Izdevies, jā. Pinnacle augstums virsotne. Nu. Ir okei, okay, ja tev ir ko gribas ēst. Zingam. Viņam tas tā kā... Es nezinu, kā to izskaidrot. Tas picas, tas krāsns, tā garša ir, ja tas does make sense vispār. Ir tāds, zini tā kā, tam ten Big Tasty'am kūpinājumu garša. Jā, jā, jā. Un šita ir tāda picas garša, nu reāli. Ot, var pielīdzināt maize, jā, nu tur maize ar šķiņķi un sieru, jā. Jā. Bet viņam ir tā picas garša, tā. Kad tu jūti, ka tā ir pica, jā, un, nu, tas ir garšīgi. Mhm. Ir patīkami. Bet, jā. Mhm. Eku, iezūmo šito. Proporciju. To proporciju galīgi neiet kopā. Galīgi ne, jā, redziet cilvēku. Nu, jā. Es to redziet. Nav bēdīgi. Bet, nu. Iekārši, ziniet kā. Slikti ir tas, ka mēs esam testējuši labākās Latvijā pits. Jā. Un tas ir tas sliktais, ka mēs tagad no labākajām atgriežamies uz tādām vidējām picām. Tāpēc neliekās nekas tāds special. Ēst ir garšīgi. 5 eiro šitas maksā. Jā. Savā ziņā ir okei, jo nu te ir vairāk nekā burgers viens. Bet burgers nemaksā 5 eiro. Bet šitas pizza darbnīcai, tas chicken curry, cik kaut kāds 6,40 maksā? Jā! Un viņš arī ir 30 cm. Jā! Burtiski eiro ar kaut ko pieliec klāt, un tev būs vienkārši viena no labākajām pizzām, ko tu dzīvē ēdi. Tā kā no tāda aspekta bišķiņa, tā kā... Pilšanās? Mhm. Nē! Kroči, cik es došu tu 9 sešinieku? Jā! Brin, gribētos jau ar komatiem. Ļoti gribētos, jā. Bet zini ko, es arī došu sešinieku. Septiņnieks bišķiņ paaugstu. Varbūt cita garša būtu septiņnieks. Bet šita, te jūs redzēt, te nekas īpašs nav. Jā, parasti. Šķiņš, tomāti, mērce, gurķi un kūpinātā gaļa. Es saku, man, kas man patīk, tā garša, kas ir no tās... Krāsns garš. Krāsns garš, jā. Tas piedod to specifiskumu, jo pārējās pizzas sēdot nav tāds. Nav tā garš tāda, es nezinu, man patīk. Paldies, ka jūs skatījāties, spiediet laiku pogu. Jūs gribējāt, lai ir ēdienu vlogs, mēs jums teicām, šeit nav īsti, kur ēst. Jā, bet... Nu, tad reku, vismaz šito mēs uzfilmējām. Jā. Pizza Diana, varbūt tas, ka mums tik ļoti neliks, ka šis ir 10 no 10,
Tad tas nenozīmē, ka citiem tā liksies. Jā. Varbūt jums būs amazing. Šis nenozīmē, ka pizza nav garšīga. Jā. Viņi ir garšīgi, bet mēs esam ēduši labāks. Jā. Šis ir labs, bet ir labāks. Jā. Paldies, ka skatījāties. Nospiediet lūdzu šito podziņu, tā ir laika poga. Un viss. Neapētīgi visu pizzas arī gribēs cikās. Ej! Es biju mājās! Ej! Es biju mājās!